Ministru prezidents Krišāns Kariņš ar izglītības un zinātnes ministri Andu Čakšu un finanšu ministrijas pārstāvjiem panācis vienošanos par pedagogu atalgojuma grafiku turpmākajiem 3 gadiem. Premjeras pēctikšanās sacīja, ka izveidotais grafiks algu paaugstināšanai atbilst visas nozares interesēm. Izglītības un zinātnes ministre plāno tuvākajā laikā par risinājumiem informēt pedagogu arodbiedrību. Arodbiedrība šodien iesniegusi pieteikumu protesta gājienam 24. aprīlī un 3 dienu streikam. No 1. septembra es gribu, lai ļoti skaidri ir šis likmes pieaugums un būtu 8,50. Mēs varam sākt runāt par tādu skaidru sistēmu, kas ir minimālā stundas likme. Tas ir no līdzekļu nepredzētiem gadījumiem, tie ir 9 miljoni, ko mēs šobrīd novirzam tieši, lai sasniegtu šos 8,50 minimālo stundas likmi. Un nākamie grafika soļi, protams, tiks skatīti katra nākamā gada budžeta ietvarā. Tikmēr pedagoga arodbiedrība par tikšanos esot uzzinājusi tikai no medijiem, un tās rīcībā nav neviena dokumenta, kas apstiprinātu, ka atalgojums tiks palielināts visiem pedagogiem. Tā Latvijas televīzijai sacīja arodbiedrības vadītāja Inga Vanaga, uzsverot, ka streiks ir pieteikts, dokumenti ir iesniegti un arodbiedrība neko pagaidām neatsauca.